piecas, četras, trīs, divas, viena. Arēna Rīga ir slavā sajūsmā. 9290 līdzitēji šovakar turē īšs un atdev savas balsis par kārtējo. Jāsaka, Rīgas Dinamo uzvar savā laukumā ar rezultātu 3-2. Esam uzvarējuši. Nu, šodien jāsaka tiešām sīksto Spartaku, bet tāpat laikā esam sagādājuši atcītu Spartakam. 21. Zaudējums pēc kārtas Maskavas Spartakam šī sezona tiešām nav tāda, kādu bija gaidījuši ne viņu līdzitēji, ne arī daudzi hokeja apskatnieki un, protams, arī hokeja speciālisti. Marsels Hosse iesita vienu no pirmajiem goliem šajā spēlē, ļoti interesantu metru aiz sarkanās līnijas, aiz sarkanās vārtsarga līnijas. Viņš būs pirmais, kurā mēs paprasīsim komentāru par spēli, jo Maskavas Spartaks savulaik ir bijis arī viņa komanda. Your goal, that was one of the top goals, I must say, but one of the funny top goals. Tonight? Yes. How did you make that? Actually, this time I meant to shoot it straight at the goalie, but I guess the puck went hit the D, you know. So, it's, you know, it's good to be lucky sometimes, you know. Doesn't matter what kind of goal you score, it matters if it's going. Everybody knows about the Spartak's problems. This was the 21st loss in the KHL in a row. How it is to prepare against a team like this that you know they are like offsiders? We just trying to focus just like any other game. Doesn't matter if we're first in the stands or the last team. You know, we still have a job to do before the playoffs. So everyone knows how to get ready before the playoffs, and you know, we still have two more games, so still have time. Okay, thank you very much. Dažādi apstākļi sagatavotības rezultātā, kad mēs sākumā saucam pirmo maiņu, pirmo sastāvu, pirmo piecinieku, nu, tu esi iekļūs tur iekšā kopā ar Marcelu un Lauru. Kā tu jūties? Protams, prieks, ka tas skaitā aizsauc un prieks, ka tādiem lieliskiem partneriem spēlēt. Jūtos labi. Kā šodien bija spēlēt, vai atbalstu, Spartak atbalstu varēja just, viņi diezgan daudz līdzitējs bija atveduši līdzi? Kaut ko varēja bišķiņas dzirdēt, kā viņam ļaut, bet mēs vajag, protams, viņus pārbļaut. Kas komanda sagaida vēl pēdējās divās spēlēs, Minskā un tad atpakaļ mājās pret Donbas? Es domāju, tikpat grūtas spēles kā šitās divas. Neviens tu uzvars nedos, tā kā jāiet un jācīnās. Paldies! Nu ko, dārgie draugi, šovakara Arēnas Rīga tribīnes jau ir palikušas pavisam tukšas, un mums ir atlikušas KHL regulārajā sezonā vēl divas spēles. Šo svētdien, 2. martā, mēs spēlēsim Minskā pret Minskas Dinamo, un sezonas regulāro čempionātu noslēgsim šeit Arēnā Rīga, jo nākamā otrdien, 4. martā, cīņu pret Oskaru Bartuļu pārstāvēto Doņeckas Donbas. Bet bez hokeja mēs nepaliksim brīvdienās šeit Latvijā nevienu dienu, jo 1. un 2. martā Inbuks LV ledus hallē Piņķos mūsu jauniešu komanda KK Rīga uzsāk kārtējo play-off cīņu jaunatnes hokeja līgā, un šoreiz mūsu pretinieki būs Austrijas komanda no Zalcburgas Red Bull. Cīņu sākums 17:00, bet no 4. pēcpusdienā pie sarkanajiem strēlniekiem autobusi jūs gaida, lai aizvestu uz šīm test spēlēm. Nu ko, baudām hokeju un Arēnā Rīga tiekamies jau pavisam drīz, 4. martā, cīņā pret Doņeckas Donbas. Un tad lielais play-offs iesvaļā. Paldies par uzmanību, uz tikšanos!